Tur bija skola, tur mācījās, un pirms 14 gadiem skola vienkārši aizslēdza. Jūs atceraties, kas te bija? Kas te bija? Mums parasti zaļā dāma nāca ik pa laikam, tad bija jābaidās visiem. Mana vecamama ir strādājusi pie Firstens, un man vēl mājās, man pašai tagad ir arī Firstens trauki. Man viņa asociējās bišiņ ar to gūtmaņu alu, nu tā kā, te gan upīts netika cauri. Labdien! Nu, droši pasmaidiet, jo mūs visus te filmē. Mans vārds ir Jānis Dubinskis. Es esmu šīs vietas tagad atbildīgais saimnieks. Un ļoti, ļoti priecājos, ka arī jūs esat šeit un arī jums un ne tikai man vienīgajam rūp par to, kas te būs un kā būs un tā. Septembra pēdējā dienā tukuma novada Zentenē iet karsti. Tieši un pārnesti. Desmitiem cilvēku atsaukušies aicinājumam nākt palīgā iztīrīt un atjaunot kādreizējo von Līvenu dzimtas īpašumu, vēlāk pamatskolu, Zentenes muižas pili. To no Krievijas pilsoņa Sergeja Bestužava atpircis Jānis Dubinskis un aicina talkā ikvienu, kurš tic idejai, ka ēku un apkārtni var atjaunot un sakop. Iespējams, turpat tur viens vīrs tagad trimmerē, viņš nopļaus to pļauku, kad viņš būs nopļaus, tad jūs varat likt. Tur uz vietas arī izdomājat, un tas nav tā būtiski. Jā, ja jums ir kāds pazīstams, jūs varat paņemt līdzi. Un tādu, kas tic, netrūkst. Daudzi vietējiešai skolā ir mācījušies, citi strādājuši. Tā ir viņu visu pils. Pats esmu no Bauskas puses loģiski, es skatījos, kas tur ir tūmā. Un tur ir Kautsminde, Bornsminde, bet viņas ir tik švakā situācijā, ka man necēlās roka. Un tad es padalījos ar draugiem, un viņi pieslēdzās tā kā arī, kad jau pieslēga paskatīties, un tad atnāca no draugiem šī te vieta. Nu, es nopirku no Krievijas pilsoņa, kur šeit bija plānojis ierīkot privātu māju. Nu, respektīvi pārcelties ar savu ģimeni. Nezinu par laimi vai par nelaimi, tas plāns viņam neizdevās, un mēs varam šobrīd šeit būt un darīt, un viņš nebija arī sankciju sarakstā, tāpēc arī bija iespējams tam darījumam notikt, un nu, kaut kādā ziņā atkal tas karš Ukrainā palīdzēja, jo ja līdz šim viņam bija cerība, ka varbūt kādā brīdī viņš varbūt to savu ideju realizē, tad tas ielika tagad punktu, un principā, nu jā, bija jāpaspēja par to izdarīt, kamēr nav vēl kaut kādas lielākas sankcijas un to nenostopē. Jūs atceraties, kas te bija? Kas te bija? Kas te bija? Bet manā laikā te bija pionieru istaba. Un kāpēc jūs nelaid iekšā? Kas te bija skolā? Tur mums dzīvoja klases audzinātājs. Mums parasti zaļā dāma nāca ik pa laikam, un tad bija jābaidās visiem kopā, un pagrabā vispār bija bailīgi. Nu, protams, lielākā daudzīšanās tur bija, jo baidīties visiem kopā jau ir labāk. Jā, jo mums te dzīvoja jau kādreiz arī apkopēja Marijas tante, un tad viņa jau mums sāk stāstīt, ka viņai ik pa laikam jāiet ir lielajā zālē slēgt atpakaļ elektrību. Jo viņa neskāpēc pa nakti ir atkal ieslēgta, un tad mums tā patīk klausīties, un mēs parasti tur gājām, lai Marijas tante vēl visu kaut ko pastāsta. Tad interesanti. Līvijas pļaviņas vecāmāte Anna Ūpe šajā pilī kalpoja, bet Līvija pati te mācījās. Man brālis arī mācījās skolā, un tas bija 64. Gadā. Mums bija tāds pieradināts auns, un tad viņš ievēd šeit zālē aulni pa šitām kāpnēm. Alnis? Jā. Ļoti. Es
sešu sestāju gadā izbeidz. Un kas tad te atradās? Kas te bija? Un šeit bija vai nu skolotājai, kā dzīvoklis bija. Tur tālāk bija apzīmnības kabinets un mājturības kabinets. Zaļo dāmu satikāt? To, kas te spokojās? O, nē, tāds ne. Pils man saistās to, ka man šeit mana vecamama ir strādājusi pie Firstens. Tas viņa bija apkopē vai saimniece, kaut kas līdzīgs tā. Un man vēl mājās, man pašai tagad ir arī Firstens rauki. Vēl no tā laika ir. Un tad es gribu arī Jānim uzdāvināt kādu no traukiem. Talkas laikā Līvija atrod pat goda rakstus, kas savulaik viņai pasniegt. Nu, te ir skriešana, lodz grūšana. Es ļoti sportu nodarbojos. Man tevi trīt, bet man jau vēl mājās bija tik daudz. Viņi strādā labi. Man tā majestātiskā sajūta tur tajā priekšpusē, kur ir kolonnas. Nu, tā vieta, uzkāpiet paši un sajūtiet un ir. Un otra lieta, ka viņa nebija tādā stāvoklī, bija sajūta, ka tas ir darāms. Jā, un tā. Un tur bija tā, ka es jau tikai vienu reizi biju bijis iekšā, jo tur viņa bija slēgta un nebija. Un respektīvi uzreiz neradās tas priekšstats par to, kas tā kā tur ir jādara un kā likās, labi, ir jāatjauno. Labi, atjaunosim. Un tā, un tad katru reizi braucot, saprot, te vēl ir vesela kalpumāja, ir parks un parkam blakus vēl ir Latvijas meža 200 hektāri. Un kad ir kur uzreiz izpausties un vēl visu ko darīt. Un tur vēl ir blakus mums vecā kalti, kas nav mūsu teritorijā. Ļoti konkrēti, pirmkārt, izslaucīt, jo 14 gadus ir putekļi krājušies un lietas kaut kur atlipušas un tas, un pagrabs ir arī kaut kādas lietas sakrājušas. Restīvi viņu iznest ārā visu lieko un izslaucīt. Nu tā, lai patīkam ir ieiet, tā būtu par iekšpusi. Nu tad ārpusē ir atkal nopļaut visus tur krūmus, kas ir jauni izauguši, restīvi, kam nav nekādas vērtības. To izdarīt. Nu, un tad iespējams arī pieķersimies, ja sanāks laika arī šai tai kalpumājai. Jāsaka godīgi, ka tas varbūt es neesmu mākslas fanāts. Nu, kad līdz ar to, ka es savā ziņā pat nedaudz priecājos, ka tik daudz to caku un visādu izskaistinājumu nav, jo arī tīri no praktiskās puses, lai to visu atjaunot, tas ir milzīgs ieguldījums, ka šajā brīdī te ir tā priekšpusi un ir tās pāris telpas, kuras mēs noteikti saglabāsim, un viņas būs tā odziņa, bet pārējo mēs mēģināsim tādā, var teikt, mūsdienīgā veidā, respektējot to vēsturisko, bet iekļaujot arī to mūsdienu vajadzību cilvēkiem, tā kā apvienot, lai ir patīkami un ērti un skaisti. Čau! Mums te ir uz stūra tāds liels koks nogāzies. Viņu vajadzētu dabūt nost. Tie mašīnas labi, jā, tur tā kā aizies, redzēs. Tur var aiziet, tu zini, kur ir grota? Kas lūdzu? Grota. Nezinu, kas. Nezinu, kur ir grota. Labi, tad es tev sameklēšu kādu, kurš zina. Grota un slepenā eja, kas to savulaik savienoja ar pili, ir pārsteigums daudziem. Tā atrodas mežā, kas savulaik bija kopts parks. Tur jau tālāk var izlīst ārā, vienkārši viņš ir jau iebrucis. Tādas grotas bija izplatītas pie pilīm? Nezinu, izmēršu to pirmā, ko redzu. Nu, man viņa asociējās bišķiņ ar to gūtmaņalu. Nu, tā kā, te gan upīts netaka cauri, bet nu, kaut kā tā. Bet nu, šī jau ir mūrēta, nu, te ir taisīts. Nu, kaut kāda doma ir, nu, es domāju, es būtu mužinieks, es laikam neiedomātos tādu uztaisīt. Nu, tā kā. Jānis plānot ierīkot pastaigu takas. Doma tāda arī mazliet attīstīt tādu saku, jo ir ļoti interesanti, ka meši tu vienu reizi izgāju ar mežziņi. Un kad tu ej tādā mežziņa pavadījumā, nu, kompānijā, viņš visādas nianses tur parāda, pastāsta, tur kokā iespēras dzibens. Un mums īstenībā šeit ir arī milzīgas priedes, 249 gadi.
Viņas ir tā kā šitie mūža mežos tie baobabi, jā, nu tieši tā, nu tiešām. Un ir gan jaunaudzes, gan vecaudzes, gan tur cūku dubļu vannas ir un tur zvēru takas un īstenībā it kā vienkārši mežs, bet tajā pašā laikā tik daudzveidīgs viņš te ir un jā, tāpēc tas ir kaut kā tāda viena lieta. Un tur mums arī jau plāns ir skaidrs. Mums ir rudenī, kad jāpagaida lapas, ka nokritīs, lai mežu labāk red. Mēs uztaisīsim, nu, iezīmēsim potenciālu to vietu. Jo te bija ļoti, ļoti skaists parks ar daudz celiņiem un takām, un viņš arī gāja tā kā uz citām mazajām satelītu muižām. Un tad attiecīgi, jā, nu, laikam acīm, lai ar zirgu var pārbraukt ar karieti, nu, tāpēc ir tilts nevis laipa. Jo šī te vieta, šī te pils, viņš bija ap kādiem 600 hektāriem. Nu, tā kā liela apkārtnes teritorija. Un tad tajā teritorijā bija vēl pat satelīta muižas, kuras, nu, tā kā strādāja uz šo, nu, varētu teikt to. Un tad visi liekie, nu, tā kā lauksaimniecības, visi tie saimnieciskie darbi tika maksimāli no šejienes iznesti prom. Ka šeit, principā, nu, tad tie paši kungi un pats minimālākais zirgi, kas kalpi un tā. Bet visi tie darbi, viņi viņus bija, nu, tā kā pavirzījuši nostāk. Nu, kā teikt, tie slēptie brīnumi jau nav tā, ka viņi stāv un saka, tev jau viņiem jāpieliek pūles. Tā kā arī tās skaistākās vietas dabā bieži vien ir noslēpušās. Mans lielais atradums, par ko īstenībā daudzi nezin, blakus piezem tā zirgu stāļa ir milzīgs velvēks pagrabs. Jo tā siena ir tieši staļļa siena, nu tā kā viņa augšā aiziet uz, nu tā kā stāliņu, viņš tā kā pieguļošs blakus. Jā, ķir vecie visi. Jāprasa vietējiem, kas tad ir bijis domāts, kāpēc, nu, liekas tā bišķi jocīgi. Jo redz, viss tas fokuss ir uz to pili, bet IT apkārt ir vēl, mēs arī tagad, ka pētījām visādus tos materiālus, par to pili jau īstenībā diezgan ir visa kāda tā informācija. Bet vat par šo te visu papildus apkārtējo. Un otra lieta īstenībā arī, nu, atradums īstenībā arī tā kalpumā. Ja sākumā es viņai nepievērs uzmanību, tad faktiski šobrīd, nu, tā ir kā vēl viena muiža, nu, pie muižas satajā teritorijā. Nu, šobrīd tāds, varbūt tas plāns šķiet visai, nu, nezinu, nu, banāls, bet, nu, loģiski tā ir gana liela ēka un tas, nu, plāns ir par viesnīcu. Bet primāri jau gribas, kā man viena sieviete teica, lai atkal ir šī māja ar priecīgu ļaužu pilna. Nu, tā kā, respektīvi, nu, būsim atvērti, organizēsim svētkus, pasākumus, restorāns, viesnīcu, nu, lai, nu, tas jau parasti piederās pie šādām te lietām. Mēs esam arī, nu, pat vienojušies ar cilvēkiem, kuri brīvprātīgi ir gatavi piedalīties un šos svētkus šeit organizēt, jo, nu, tiešām darba te ir pārpārējami. Un tas arī ir tas mērķis šo vietu, kaut kādā veidā atkal atgriezt šeit dzīvību. Nu, lai nav tā, ka tas ir tāds pastarītis vieta Tukuma novadā, kur cilvēki samazinās, visi brauc prom un viss ir slikti, bet ka mēs atkal atnākam un iedodam to jaudu un ka cilvēki grib. Un arī ir īstenā veiksmīga pieredze stāsta. Viens ir no Berķenes muižas, kur ar savu laiku bija tā, ka, nu, bija viss pamests un slikti. Un viņi teica, viņi sāka atjaunot viņu, un cilvēki blakus arī pēkšņi sāka atjaunot savas mājas, kā krāsot. Un, nu, mēs gribam kaut kā līdzīgi arī šeit, ka šī vieta atkal uzplaukst. Grāmatas ir atnesuši un sūta vecās bildes man. Un vienkārši saka, ir gatavi nākt arī, nu, ne tikai talkā ar trimmeriem darīt un kopt un stāstus sūst, stūtīt. Un, nu, vienkārši saka, ja kaut kā varu palīdzēt, dodiet ziņu. Nāksim talkā. Nu, mēs ilgi braucām no kaimiņiem. Oi! Tas ir sveiciens jums, lai jums viss izdodās. Paldies! Mēs cīnāmies jau Zentenē kādus 15 un 20 gadus. Labi! Un tas ir sveiciens no Vēverīšiem, no Dāvi un no Silmājā. Labi! Super! Mīši, paldies jums! Tā viena lieta, ko es nebiju gaidījis, bet ko es esmu sajutis un kas ir izmēr ārkārtīgi nozīmīga, viens ir tā kā pati tā ēka, pils un teritorija, bet līdzi nāk man, nu, tā kā es salīdzinātu ar futbola klubu, man nāk līdzi tāds vesels fanu klubs, jeb atbalstītāju klubs, un tā ir izmēr tāda ļoti brīnišķīga sajūta, ka, nu, ka es neesmu te viens, un es arī neplānoju, nu, tā kā viens priekš sevis, es viņu plānoju, nu, lai viņš ir visiem, un tad tie cilvēki arī ir gatavi nākt talkā.
Jāna.